Zemes gabalā pie Lielās Juglas upes Ropaža novadā rosās strādnieki. Virs zemes esošās lūkas liecina par ieraktu kanalizāciju, pļavās lejas elektrības skapji. Vieta tiek gatavota privātmāju celtniecībai, taču tās atļautā izmantošana joprojām nemaz nav līdz galam skaidra. Teritorijas plānojumā te pamatā ir apstādījumu un ūdeņu teritorija. Iepriekšējo lokālu plānojumu, kas dotu zaļo gaismu privātmāju celtniecībai, Viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministrija ar ministres Ingas Bērziņas parakstu apturēja 25. Jūnijā. Šajā gadījumā mēs saņēmām iesniegumus, un tā saucamajā apstrīdēšanas periodā mēs izvērtējām un konstatējām faktiski, ka pēc būtības visa tā lokāla plānojuma darbība ir veikta, lai legalizētu iepriekš veiktās darbības, kas neatbild normatīvajiem aktiem. Tās arī ir uzskaitītas ministras rīkojumā. Un saraksts ir garš. Teritorijas uzbēršana, neatbilstoši normatīvo aktu prasībām izdotā būvatļauja teritorijā esoša dīķa aizberšanai, veikta patvaļīga ceļa būvniecība. Ministrija uzskaita 10 normatīvo aktu prasību neievērošanu. Galvenais trauksmes cēlējs par notiekošo bija valsts vides dienests, norādot uz plūdu riskiem un darbībām, kas šādās teritorijās liektas. Taču attīstītājs un arī pašvaldība ar konstatēto nesamierinās un lokālu plānojumu mēģina virzīt vēlreiz jaunā redakcijā. Tas sabiedriskā apspriešana sākas šonedēļ. Tagad attīstītājs ir iesniedzis uzlabot otro redakciju, jo ir iesniegti dokumenti, kas apliecina, ka šī teritorija nav aplaustoša. Pirms šķietami mums kā pašvaldībai tas šķiet. Pierādīšana ir vai nav teritorija bijusi aplūstoša ir izšķiroša. Ja nav, līdz šim neatbilstoši izdarīto varēšot mēģināt legalizēt, ja ir, turpināt nevarēs. Pie jaunpiemienotajiem dokumentiem ir šovasar no arhīviem iegūtas izziņas no 2007. un 2009. Gada. Pēdējā no tām saistīta ar pagājušā gadsimta 70. Gados būvētu Dambiga upi, kas, kā tagad kļuvis zināms, esot 2009. Gadā renovēts un teritoriju no aplūšanas pasargājot. Eksploatācija atjaunošanas projekts gan tā arī netika nodots, par ko izvērtās arī faktiski vienīgās diskusijas pašvaldības domes sēdē, kad šo jautājumu skatīja. Projekts nav nodots eksploatācijā. Nav informācija par nodoti, ka tas būtu nodots eksploatācijā. Jā. Tomēr tā ir likumīgu sarbūvniecība. Tad faktiski tagad mēs varam konstatēt, ka būvniecība vēl ir procesā, ja viņa nav nodota eksploatācijā. Es nevarēšu komentēt. Lokālu plānojumam pievienotajā 2009. Gada projektā redzams, ka dambis ir ierīkots kopā ar nosusināšanai paredzētu grāvi, jeb tā saukto pionieru grāvi, kā kopēja izbūve. Tā laika satelītos to var arī redzēt, bet vismaz no 2022. Gada tur ir līdzenums. Spriežot pēc satelīta attēliem no 2009. Gada, es šobrīd atrodos uz dambja, kurš stiepjas lūk tajā virzienā. Un pirms dambja saskaņā ar tā laika projektu te būtu jābūt grāvim. Taču izziņas par dambi ir un pašvaldībai tādēļ nesot pamata apšaubīt tā esamību. Bet ja kaut kas nesot tā kā vajag, to pateikšot lokāla plānojuma vērtētāji. Tas ir diezgan mulsinoši, kad atsaucās uz 9. Gada izziņām, nepārbaudot, vai viņas atbilst dabā faktam. Tā īsti nebūs. Jā, tur jau tas jau ir tas, ka pirms šķietami mums šķiet, ka tas ir pamats lokāla plānojuma apstiprināšanai, bet šīs kompetentās institūcijas tad arī to izvērtē. Arī attīstītājs uzskata, ka atšķirīgā faktiskā ainava neko nemaina un dambis tur joprojām esot. Tas līmenis, kas kādreiz bija aizsargājams līmenis, tagad ir vienkārši zemes līmenis. Tajā vietā līdz ar to jūs neredzat vēl papildus dambi, bet tas dambja līmenis ir tas zemes līmenis, kurš šobrīd arī ir. Lai gan zemes līmeņa paaugstināšana, lai novērstu pārlieko mitrumu, kā reiz arī ir viena no kritiski vērtētajām darbībām, attīstītājs nepiekrīt, ka darīt kaut ko pretēji noteikumiem un jebkuras pārmetumus noliedz. Arī, piemēram, par varam lēmumā minēto patpeļīgo ceļa būvēšanu. Par kuru ceļu iet runa? Es saprotu, Dibupes iela. Jā, tā ir tā, kur mēs tagad atrodamies. Jā. Šeit ir saskaņoti projekti un šobrīd tiek izbūvētas inženieru komunikācijas. Tiek izbūvēta elektrība, gāze, apgaismojums un tā tālāk. Loģiski, kad visas komunikācijas iet tajā vietā, kur ies ceļš.
Nu, tas arī pilnīgi loģiski ceļu. Jūs šeit vēl neredzat ceļu, es tādu neredzu ceļu. Izbūvēt. Te vēl nav ne asfalts, ne bruģis. Deputāti, kas ar teritorijas plānošanu saistītajos jautājumos atturējās, steigu, kādā šis jautājums virzīts, neizprot. Pašvaldībā padziļinātu diskusiju nesot bijis, bet domes sēdē jautājumus skaidrojusi attīstītāja pārstāve. Šī gadījumā, manuprāt, ir jābūt neatkarīgam eksperta vērtējumam, slēdzienam par šo teritoriju. Ko ar viņu darīt, vai nu atjaunot šajā dabiskajā stāvoklī, kas ir vēsturiski bijis, un neko nebūvēt, vai ja tiešām tik ļoti gribas būvēt un to novads apstiprina, tad kādas darbības ir jāveic, vai pilnā teritorijā, vai daļējā teritorijā, kāda meliorācijas sistēmas jāizbūvē, jāatjauno, vai kas cits jādara, lai tiešām šīs mājas būtu kalpotu ilgtermiņā. Savu viedokli par lokālu plānojumu atkal plāno sniegt Valsts vides dienests, kas gan tagad pievienotos dokumentus vēl tikai vērtēšot. 24. Gada 23. Oktobrī tika pieprasīta visa pašvaldības rīcībā esoša informācija, kas nav pievienota lokālu plānojuma saistībā ar aizsargdambi. Tāpēc šobrīd nevaram sniegt vērtējumu par to. Gan būves likumībai, gan faktiskajam izpildījumam dabā var būt izšķiroša nozīme, jo pretlikumīgas darbības nemaina aizsargjosu likuma noteiktos aprobežojumus aplūstošajās teritorijās. Pēc lokāla plānojuma apstiprināšanas, ja tas notiks, varam vērtēt, vai un kā ir atrisināti iepriekšējie pārkāpumi. Šoreiz gan būšot jāiesaistās arī klimata un enerģētikas ministrijai, jo kopš jūlija tai nodoti līdz šim varam pārziņā bijušie vides jautājumi.